Neatliekamās medicīnas palīdzības izsaukums tagad kļūs dārgāks? Ko? Stop! Nu, nav jau tā. Spiet patīk, tas noteikti neko nemaksā, bet mēs tikmēr tiekam skaidrībā, kas mainās NMPD cenrādī. No 1. Oktobra neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta maksas pakalpojumi kļūs dārgāki. Ziņas ar šiem līdzīgiem tekstiem ātri piepildē gan ziņu portālus, gan sociālos tīklus. Protams, sekoja arī reakcijām. Taču sāksim ar pašu būtiskāko. Neatliekamās medicīnas palīdzības izsaukums paliek bez maksas. Tu dzirdi? Bez maksas. Tas ir svarīgi. Un pastāsti to savai omei, draugiem, dalies ar šo video, lai neviens nebaidās, ka nespēs samaksāt par izsaukumu, ja notiks tiešām kas nopietns. Gadījumos, kad ir nepieciešama neatliekama mediķu palīdzība, zvani 113. Arī pats zvans ir bezmaksas. Taču atceries, NMPD nav ātrā palīdzība. Tāpēc izvērtē, kādos gadījumos jāsauc mediķi. To palīdzēs izdarīt dispečeri, kas pieņem tavu zvanu. Un mūsu tiekam skaidrībā šīs video. Saitus to meklē aprakstā un noteikti noskaties. Tur tostarp ir stāsts par izsaukumiem, kas nav neatliekami. Un tieši tie kļūs dārgāki par 6,59 un izmaksās 91,52 €. Vēlreiz atgādināšu, ja situācija ir kritiska, neatliekamās medicīnas palīdzības izsaukums paliek bez maksas. Vairāk būs jāmaksā piemēram par mediķu dežūru kādā pasākumā – 112 € stundā. Vai par pacienta transportēšanu uz nākamo tuvāko stacionāru, ja cilvēks pats to pieprasa un tam nav kontraindikāciju – 92 € un 67 centi par izsaukumu. Starp citu, Pērn to pieprasīja nedaudz vairāk par 100 reizēm. Ja interesē, tad visu pakalpojumu cenrādi var atrast NMPD mājaslapā. Varbūt arī dzirdēji, ka NMPD samazinās budžetu? Gribēsi dzirdēt, kā tas ietekmēs tevi? Raksti komentāros un tiksim skaidrībā arī ar šo.